Nu, davai, nāc lejā. Davai. Kas te sēdēs, bļi? Kas tur ir? Vienu tā arī pudeles no savā. Viņš nav ciet. Stiprā? Balda. Čau. Čau. Nu? Kā jūties? Nu. Viss var braukt? Vai tev kaut kas vēl jādara? Man ir kaut kas aizdomas, ka kaut ko mēs tam... Ir labi. Būs labi. Ragans katls tad ir. Bet nav tas, ko mums vajadzēja. Ej tu nos. Stabu nepaņēmu līdzi. Ej tu nos. Nopietni. Kāds tev sajūti? Tāds. A kur ūdens kritum? Nav, nebūt. Droši braucām uz ūdenskritumu, tad braucām uz. Ragana saka, ragana skatlis. Vai kaut kas tāds? Labi, tie jau vidīja, kā nevar saprast. Kaut kā tā. Pasaka kaut ko skarbu. Kā tukuma? Nu, pasaka kaut ko no tukuma. Nebūs. Nebūs no tukuma. Jo mēs neesam tukuma. Davai ejam. Braucam tālāk. Tā, esam kaut kur mežā. Mežā. Oi. Davai, uztais prikolu. Pratīt kaut ko? Jā. Davai. Paņems uz vidiku vienalga. Re, kur es tev apstāšos. Nē, es to filmēju, es kratīšu. Nu, es jau filmēju. Nu, ne. Nu, nokrati kaut ko. Es nezinu, kā tu redzās. Labi, tas bija stulbi ideja. Šitā būs īstā, 15. Nē, tas pasties, ko viņš rāda. Viņš uzrādīs kaut kādu topu gan jau. Viņš ir kaut kādā... Labi, uzkārās kaut kas. Kaut kas, ne? Iespie prūs, ne? Nolaidīs to kamanu. Iespie prūs, nolaidīs to kamanu. Un bobiņu. Davai, ejam. Kad sildi iekš. Vajag, vajag vien labi dziesmiņi. Ir? Tā nebūs tā. Tad parādās uzraksts kaut kādu citu uzslaigu. Pus stundas var uz augšu. Ja? Redzi mani? Jā, es visam neko neredzu. Skaties pats. Ko tu skaties? Skaties pats. Ej, tu dzies, dzies. Jā. Kur tu nupat magu nesakam? Toms baigi lielais. Liet to filmiņu. Reizi vēl tur ir. Galvēt tēma. Ej, dīstu labi. Galvēt priekā tēma.
Reāl, es jau neko neredzēju, man jau brilles aizsīdušas. Tu noskatīsies vidi, ko tā jau redzēs. Es jau vēl riskā. Ko? O, skoru pusi. Mēs jau... Paga, davai, fočēt ar savu flīzi sevi. Es jau pa dabas skatus filmēju. Un tad seju tev garām un tu ar flīzi tur kaut ko ņemies. Iefočēt. Smukulīti! Smukais! Uiii! Nu, davai, velca. Mēs visām pat tevi visiem līkumiem. Tikko mēs tur... Pirmais tur pasaules čempionā izko dā, un mēs tur nobraucām tikko. Da, labi. Labi, mēs visu mājās varam to redzēt. Ev! Nevis ev, bet Oļeks. Oļeks! Nāc!